Šonedēļ Saeimai gan bija daudz citu svarīgu darbu. Tā ar pārsteidzošu balsu vairākumu apstiprināja Nacionālo attīstības plānu, ko daudzviet Latvijas laukos var lasīt arī kā Ziemassvētku brīnumu pasaku. Plāna vīzija – attīstīti reģionālie centri, uz kuriem ērti var nokļūt ārpus tiem dzīvojošie cilvēki. De facto šonedēļ devās uz Kurmeni, lai Nacionālās attīstības plānu pielaikotu šai vietai. Kurmene ir neliels pagasts vecumnieku novadā Mēmeles krastā, aptuveni 80 km no Rīgas. Pagastā dzīvo ap 700 cilvēku. Trešdienas pusdienu laikā pagasts izskatās tukšs kā izslaucīts, vienīgā veikala durvis ciet, nav klientu. Kultūras nams tukšs, pagasta pārvalde arī. Valsts ir īstenojusi īpaši mazo lauku skolu attīstības programmu, līdz ar bibliotēkām un citām kultūras un izglītības iestādēm, tās veidojot par daudzfunkcionāliem vietējo kopienu centriem. Kurmenes pamatskolas atjaunošanā pirms 4 gadiem ieguldīta ap 70 tūkstošiem lātu, bet nu jau 2. Gadu skola ir slēgta un aptuveni 100 skolas vecuma bērni mācās kaimiņu pagastos. Aizgājam paši uz vecumniekiem. Jā. Tad ir labāk? Nu, te bija maza skolē, nu. Tāpēc mēs aizgājam sturiem. Nacionālā attīstības plāna rakstītāji nav kļūdījušies, domājot par skolām kā vietējiem centriem. Kurmenieši pārliecinājušies, ka skolas slēgšana padzēsusi krietnu daļu no pagasta dzīvības. Bērni šeit darbojās katru dienu tautas namā, tautas nama zālē. Katru dienu bija bērni, viņiem bija gan sporta nodarbības šeit. Nu jā, tagad mums ir klusums. Darbdienās mums ir klusums. Pārvaldnieks atzīst, kamēr bērnu vecākiem tuvākajā apkaimē nebūs darba, nav arī nekādu iespēju pastāvēt mazajām skolām. Vecāki izvēlas bērnu skolot tuvāk darba vietām. Šobrīd Kurmenē darba vietas ir pašvaldība un divas zāģētavas, nepilns 10 nelielu zemnieku saimniecību, mazliet vairāk ģimenes saimniecību. Kaut kur strādājat? Nē, ziemā darba nav. Vasarā vismaz sēnes un ogas, ziemā vispār nekā nav. Pateicoties mērķtiecīgām investīcijām, reģionālajos attīstības centros ir radīts jaunas darba vietas, un daudz Latvijas iedzīvotāji izvēlas dzīvot reģionu centriem tuvējās teritorijās. Pagasts, kas vēsturiski saistīts ar Aizkraukli, tagad piesiets Bauskai, kur kārtojami visi dokumenti, piemēram, valsts ieņēmuma dienestā. Abas šīs pilsētas arī nākotnē iezīmētas kā tuvākie attīstības centri, kuros kurmeniešiem būtu jāatrod darbs. Tā meklēšanai ārpus Kurmenes gan ir būtisks mīnus. Cik dienas tad jums vajadzētu, ja gribētu ar sabiedrisko autobusu aizbraukt līdz Bauskai? Nu, divas notai. Ne uz vienu no tuvējām pilsētām nav pieejams sabiedriskais transports katru dienu visa gada garumā. Turklāt pagastā netrūkst vietu, kur līdz tuvākajai pieturai kājām mērojami vismaz 7 km. Tas liedz izmantot arī jebkuras citas iespējas, kuras būtu jāpiedāvā attīstības centriem. Autobusu satiksme ir normāla šeit? Nenormāla, nevis normāla. Pēc kā tas izskatās, ka bērniem gandrīz ar kājām jāiet uz skolu? Nu. Es pirmdienas rītos braucu ar kaimiņiem. Viņi arī vēd savu meitu un es ar viņiem braucu uz skolu. Uz skolu, jā. Nu un vecāki? Vecāki nevar došu no transportu. Bet veikali arī, nu cik ir te tuvākais veikals? 7 km attālumā. Un autobuss, kas kursē, ir cik ir tuvākais? Tuvākais ir no Taurkalnes. Un tas ir? Tas ir no 7 km no šeinas. Attīstības plāns piedāvā strādāt attālināti, izmantojot labu interneta pieslēgumu, bet arī tas šobrīd pieejams vien tiešā pagastmājas tuvumā un bibliotēkā. Tomēr diez vai attālināti izdosies noorganizēt ģimenes ārsta apmeklējumu. Pastiprinās ģimenes ārstu lomu slimību profilaksē un uzraudzībā. Un ko jūs darāt, kad vajag tikt pie ārsta? Nu, kādu ārstu? Eju kājām 7–8 km. 8. Es sevī visu turu. Sāp, un tad pārstāju sāpēt. Kurmenē ģimenes ārsts pieņem vienu reizi nedēļā. Un ja sāp zobs, jālūdz Dievs, lai tas notiktu tādā dienā, kurā autobus iet vajadzīgajā virzienā. Sabiedriskā transporta pakalpojuma organizēšana vienotā autobusu un vilcienu maršrutu tīklā, nodrošinot lauku iedzīvotājiem iespējas nokļūt reģionālas nozīmes attīstības centros un no tiem Nacionālas nozīmes attīstības centros un galvaspilsētā,
vismaz divas reizes dienā. Nu, es gribētu tos vīrus, kas to izstrādāja, lai viņi atbrauc pavasarī un pastās, vai nu, rudenī vēl netik traki, bet nu, pavasarī, tad, kad tikko sniegs kūst nost, lai viņi atbrauc un pastās reālo situāciju, kā ir tiem iedzīvotājiem nokļūt 5 km līdz asfaltam, nerunāsim jau pa attīstības centru. Pat attīstības plāna minimuma īstenošana Kurmenē dzīvojošajiem būtu rožaina nākotne, lai neteiktu neticama. Savukārt plāna rakstītājiem tas aizvien šķiet reālākais no visiem līdz šim uzrakstītajiem attīstības dokumentiem. Vai šis NAP būs kā solījums kurmeniešiem, ka viņi pavasaros un rudeņos neiestiks uz Bauskas ceļa? Nu, tas ir vismaz viens no tiem solījumiem, ko šim NAPam NAPs tā kā dod. Jā. Ko es gribu atzīt, ka teiksim, šis attīstības plāns, tas koncepts nav par labu šādām vietām. Jā. Arī tad, ja šī autobusa satiksme varbūt neļauj strādāt tik daudz vai tik daudz stundas vai tādos režīmos uz vietas, kādā šajā reģiona centrā, mūsu mērķis un virzība ir tajā skaitā arī uz to, lai varētu strādāt attālināti, jo reāli mēs šobrīd jau dzīvē redzam, ka ļoti daudz cilvēki, viņam tā darba vieta ir vienkārši galds un dators un internetu pieslēgums, pie kur viņš strādā. Protams, iecere ir, ka Kurmenē vajadzētu būt labāk, ja Kurmenes iedzīvotāji paši būs gatavi izmantot, tā skaitā arī tos instrumentus, ko NAP viņu rokās iedos. Kurmenē dzīve kļūs labāk ar šo nacionālo attīstību? Tā, ka cilvēki tomēr spēj pielāgoties pie dzīves apstākļiem daudz operatīvāk, daudz efektīvāk nekā to dar politiķi, ministri, deputāti un tā tālāk. Nacionālo attīstības plānu Saeima apstiprināja ar 81 deputāta balsi. Šī brīža cerība ir, ka nacionālā attīstības plāna īstenošanai būs pieejami ap 4 miljārdiem lātu, galvenokārt no Eiropas fondiem. Tomēr jau tagad ir skaidrs, ka ar to visu punktu īstenošanai būs par maz.